Labdien! Prieks jūs visus redzēt. Gribēju jautāt, kuram no jums ir lieliska darba vieta? Kurš var pacelt roku? Super! Gribēju jautāt, kuram no jums ir brīnišķīgi kolēģi? Un tie vēl ir šodien kopā ar jums šeit. Lieliski! Kuriem ir uzņēmumā lieliska sadarbība un komunikācija? Arī ir! Brīnišķīgi! Un tad ir citas dienas. Un šajās citās dienās mēdz notikt tāda lieta, kā emocionālie uzbrukumi. Un varbūt iestat jūs paši, varbūt tie ir jūsu kolēģi vai vadītāji. Bet nevar saprast ne ar to kāju izkāpāt no gultas. Kas īsti noticis? Pilnmēnesis ārā. Populāra lieta jūs uzņēmos. Pilnmēnesis. Klienta apkalpošanā, protams. Atnesis kāds ģimenes strīdu uz darbu vai vienkārši neprasa komunikācijā un sadarbībā. Ko ar to darīt? Vai tas ir problēma biznesā? Jā. Ikdienā es arī satieku vadītājus līdzīgi kā jūs šeit. Un šie vadītāji saka, mums ir lieliski kolēģi, viņi brīnišķīgi izpilda savus darba uzdevumus. Bet reizēm ir tik grūti ar viņiem strādāt. Viņi ir tik sarežģīti. Ko tad ar viņiem iesākt? Mēs katru dienu izvēlamies uzvedību, ar kuru mēs izejam pasaulē. Un šī uzvedība nosaka to, cik labas mēs veidosim savstarpējās attiecības, kāda veidosies saziņa un kāda būs mūsu dzīves kvalitāte kopumā. Vai šit ir cilvēki, kuriem patīk rēķināt? Ir tādi. Jums ir piezīmi lapiņas izdalītajos maisiņos. Kalkulātori telefonos ir? Super. Varat atrast? Kas ir veiksmīgs uzņēmums? Kuram ir sasniegt mērķi? Ja? Kuram ir lieliski finanšu rādītāji? Peļņa? Labi, der? Lieliski uzņēmumi? Protams. Bet, manuprāt, vēl svarīgāk par šiem rādītājiem ir tas, kāda ir mijiedarbības starp cilvēkiem. Starp īpašniekiem, uzņēmumu vadību un darbiniekiem ir tik ļoti nozīmīgi, kā mēs rīkojamies saziņā ar citiem, jo tas, ko mēs pasakām un tas, ko mēs izdarām, tas vairs nav tikai par mums. Un tagad tie, kuri ir sagatavojuši lapiņas un kalkulātorus, klausieties uzmanīgi. Pārējiem arī. Ir diena, kad īpašnieks parasti aicina pie sevis vadītājus uz sarunu. Šai dienai cilvēki rūpīgi gatavojas, kādi no viņiem iedzer nomierinošas tabletes. Pienāk noteiktā stunda, tiek izsaukts viens no vadītājiem, ko dar pārējie, atvieglot nopūšas uz kādu laiku. Paiet viena stunda, paiet otra, lēnām atveras durvis, šis izsauktais vadītājs iznāk ārā, un es viņam jautāju, nu, kā bija? Kā tu varēsi strādāt? Viņš saka, šodien otra diena. Nu, domāju, ka laikam piekdien es atkal varēšu atgriezties pie saviem darba pienākumiem. Šādi vadītāji ir 10. Uzņēma īpašnieks ar viņiem satiekas katru otro nedēļu. Nu, čaklie rēķinātāji. Prezentācijas līdz pārtraukumam. Sagādājiet rezultātu. Smēķēšana nogalina. Mēs draudam viens otram ar domu, ka tas rosinās mūs rīkoties citādāk. Bet mēs esam rezistenti pret draudiem. Pētījumi ir pierādījuši, ka cilvēki neuztver šo informāciju. Jūs varat iedomāties dzīvniekus, kuri draudu situācijā, ko parasti dara? Bēg, sastingst, reizēm uzbrūk. Ko dara cilvēki? Cilvēki dara līdzīgi. Arī mēs tajos brīžos, kad sajūtam apdraudējumu, mēs apklustam. Mēs saraujamies, un mūsu prāts sāk domāt, ko darīt ar šo situāciju. Man tā nepatīk. Es gribu redzēt citu bildi.
Un tad mēs ieslēdzam racionalizāciju. Mana vecmāmiņa bija kaislīga smēķētāja. Jā, viņa patiešām bija. Un viņa nodzīvoja līdz 90 gadiem. Kā jums šķiet? Vai tajā gadījumā, ja es ieraugu cigarešu paciņu ar biedējošu attēlu, es tai noticēšu vairāk nekā manai vecmāmiņai, kura nodzīvoja līdz 90 gadiem? Mēs dzirdam to, ko mēs vēlamies dzirdēt, un ignorējam to, ko nevēlamies. Mēs mācāmies no pozitīvas informācijas un neuzvaram šo te negatīvo informāciju. Un no pozitīvās mēs mācāmies, ja mēs saskatām, ka galā būs kāds ieguvums, ko mēs varēsim turpmāk izmantot. Kurš no jums peld? Jā. Vispār peld, jā. Aha, jā. Kā ir peldēt pastraumei? Ātrāk. Kā ir peldēt pretstraumi? Nu, interesantāk. Mūsu smadzenes strādā tā, ka mēs varam ātrāk nokļūt pie mērķa, mēs peldam pastraumei. Un tādēļ izmantojam pozitīvo ziņu saziņā ar cilvēkiem. Tas mums dod papildu enerģiju sasniegt vairāk. Man ir 4 bērni, un es zinu, ka jaunā vecumā uz viņiem brīdinājumi un draudi neiedarbojas. Un izrādās, to saka arī pētījumi, ka cilvēkiem jaunā vecumā draudi neuztveram. Bet tad, kad mēs esam plus mīnus 40, nelikšu pacelt rokas, bet jūs varat iedomāties, tad mēs esam gatavi mācīties arī no negatīvām ziņām. Bet līdz mēs pārkāpjam 40 gadu slieksni, atkal notiek izmaiņas. Tas nozīmē bērni un jaunieši jaunā vecumā un cilvēki briedumā nemācīsies no draudiem un brīdinājumiem. Ko darba devēji dara nepareizi? Es vēlos jūs visus aicināt uz nevardarbīgu komunikāciju jūsu darba vietās, starp vadītājiem un starp darbiniekiem. Mums kā darba devējiem ir iespēja komunicēt ar mūsu darbiniekiem, sniedzot pozitīvu informāciju, ko viņi tik ļoti labprāt arī vēlas dzirdēt. Bet tā vietā mēs viņiem rādam ainu, ka viss kļūs aizvien sliktāk un sliktāk. Bet mūsu smadzenes to nevēlas pieņemt un cēš ārā. Un notiek meklēšana, kā to varētu transformēt. Mēs izmantojam iedomāto Photoshopu, mēs uzliekam rozā brilles šai situācijai, līdz mēs to ieraugam tādu, ka varam pieņemt, ka varam sadzīvot ar to. Draudi, brīdinājumi nestrādā. Kādēļ gan mums neizmantot principus, kas darbojas saskaņā ar mūsu smadzeņu darbību? Dusmas, kliekšana, tas veicina motivāciju darba vietā. Jā, jā. Bet iejūtīga attieksme pret kolēģi, empātija, patiesa interesētība, izprast cilvēku un viņa situāciju, tas rada motivāciju, tas rada vēlmi sadarboties. Mums patīk receptes, kuram patīk gatavot. Ja? Šeit būs kādas receptes, kuras arī es izmantoju. Šodien jūs vairāk dzirdējāt informāciju par to, ka savstarpējā uzticība ir pamats, lai veidotos labas attiecības. Arī es savā darbā šo izmantoju kā pirmo, lai veidotu vai nu sadarbību ar saviem kolēģiem vai veidot sadarbību ar biznesa partneriem. Un te ir viena nianse. Tad, kad jūs esat patiesi tajā, ko jūs sakāt, cilvēki jūs pieņems un uzticēsies jums vairāk. Teksts par to klausies manos vārdos un neskaties manos darbos, šajā gadījumā nebūs veiksmes formula. Uzdodiet jautājumus. Kāds ir populārākais veids uzdot jautājumus, uz kuriem var dabūt plašas atbildes? Atvērtie jautājumi, ja visi zina. Šajā gadījumā nedaudz citādāk. Jautājumus, kuriem var atbildēt jā vai nē. Kādēļ tādi? Tādēļ, ka, piemēram, iedomājieties, jūs jautājat savam kolēģim, vai tu plāno rītdien laicīgi atnākt uz darba un iesniegt savu darba rezultātu? Kā jums šķiet, cik komfortabli viņš jutīsies atbildot nē? Atbilde nē šajā mirklī sagrauj šī cilvēka priekšstatu
par savu labo ideālo es. Līdz ar to visdrīzāk viņš vēlēsies atbildēt jā. Ko nozīmē, ja jūs uzdosiet cilvēkiem šos jautājumus, uz kuriem visdrīzāk viņš vēlēsies atbildēt jā? Tas nozīmē, ka tas veicinās arī viņu uzvedības maiņu uz pozitīvo. Mums patīk darīt kā citi, vai vēl labāk. Mēs esam sociālas būtnes, un šeit es gribētu jums izstāstīt vienu piemēru, ko es atvedu pagājušā gada nogalē no vienas konferences Londonā, kuram no jums ir aktuāls šobrīd nodokļu jautājums. Kā tad? Ja? Ha-ha! Klusi smiekliņi zālē atskan. Arī Lielbritānijā cilvēki katru gadu aizpilda nodokļu deklarācijas, un ir daļa laimīgo, kuri saņem atpakaļ nodokļus, un ir cita daļa, kura ir jāsamaksā valstī. Un kā jums šķiet, vai šī cita daļa ārkārtīgi steidzas to darīt? Ja? Nē, nesteidzas. Tādēļ Britu valdība nosūta šiem iedzīvotājiem atgādinājumus. Un kas notiek? Nu, steigas jau tāpat nekādas. Un tad vienu gadu tika papildināta vēstule ar vienu teikumu. 9 no 10 iedzīvotājiem samaksā nodokļus laikā. Vai jūs varat iedomāties, ka šis viens teikums, 9 no 10 iedzīvotājiem, atnesa Britu valdībai papildus 5,6 miljardus mārciņu. Tāds nieks. Mēs gribam saņemt apbalvojumu par to, ko mēs izdarām labi. Un mēs gribam šo apbalvojumu saņemt tūliņ un tagad. Par to, ka jūs uzmanīgi klausāties, ja man būtu konfektes, es jums izdalītu šeit, zālē. Lūk, mēs, protams, domājam par nākotni, un nākotne ir ļoti svarīga priekš mums, bet tomēr tā ir tik tālu. Un mēs nevaram un negribam šodien par to domāt. Pētījums saka, ka cilvēki, kuri saņem apbalvojumu, visdrīzāk laicīgi nāks uz darbu, laicīgi izpildīs uzdevumus, iespējams sāks nodarboties ar sportu un sāks ēst veselīgi. Mēs gribam redzēt, kāda ir mūsu rīcība ilgtermiņā. Un te ir tāda interesanta lieta, ka mūsu smadzenes nevēlas redzēt negatīvu ainu nākotnē. Bet mēs gribam būt sava laika un sava darba pārvaldītāji, tādēļ ir ļoti svarīgi redzēt progresu. Ja jūs parādīsiet saviem darbiniekiem progresīvas līknes, kā viņiem veicas viņu darbā, tad visdrīzāk jūs saņemsiet daudz lielāku, daudz vairāku motivāciju no viņiem. Diezgan vienkārši, nekas sarežģīts. Ar to es vēlējos pateikt, ka es neaicinu neapzināties un nekomunicēt riskus, bet es aicinu to darīt nedaudz citādāk, jo runājot ar cilvēkiem par to, ko viņi var pazaudēt, vai tā būtu nauda, vai tā būtu veselība vai darbs, jūs drīzāk rosināt viņus uz bezdarbību. Ja jūs viņiem parādat ieguvumus, jūs rosināt viņus uz darbību. Paldies jums!